Esiet sveicināti. Nedēļa par laimi noslēdzās pēc tam, ka bijuši daudz politiķi un ekonomisti, noslēdzās arī ar tēmu par kultūru, bet nu, bez politikas ar neiztiksim, jo šodien studijas viešņi ir bijušās jaunā saimnes deputāte, bijusī kultūras ministra Ingūna Rībene. Paldies, Ingūna, ka atnācāt. Jā, labdien. Kā jau es teicu, nu, 1/4 daļu varētu par politiku parunāt, un tas man tas pirmais jautājums ir tāds, ka jūs bijāt viena no diviem cilvēkiem vienotībā, kas godīgi pateica, ka viņi nav balsojuši pa Zatleru, kā tur to saimnes priekšsēdētāji. Un, protams, tas ir jautājums, vai jūs gribat komentēt vai nē, kāpēc tā darījāt, bet man tas patiesībā interesantākais jautājums ir, kāpēc citi vienotībā nebija tik atklāti? Kas tas tāds par stilu? Jo tas ir tas... Es arī esmu pret viņu, starp mūsu meitenē runājot. Bet tad več, tad pasakiet, Valdi, tu, nu, mēs tevi neatbalstīsim. A kāpēc iznāk tā, ka visi saka, mēs atbalstīsim, un tad nu, vienīgi, nu, tā kā sāk dzināties pakaļ, tad Rībene Rēša pasaka, nu jā, mēs neatbalstījām. Nu, man pat bija interesanti lasīt pēc tam kaut kur atreferējumos, kad es esmu atzinusi, ja, jo es jau nevienu mirkli to neslēpu, jo tajā rītā mēs arī visi sanācām kopā vienotības frakciju, saimas sēdē tika izsludināts starprīts, mēs sanācām kopā un situācija bija būtiski mainījusies, jo burtiski, es nezinu, 24 vai es varu kļūdīties cik stundu laikā, bija atšķēlusies šī daļa, teiksim, šie 6 cilvēki. Līdz ar to es arī domāju, ka un man arī no kolēģiem, teiksim, vai ne, tā ir skaitā Dombrauska un Āboltiņas un tā tālāk, likās, ka šī situācija ir jauna visiem, un mēs diezgan demokrātiski un atklāti šo situāciju apspriedām, un es pat nejūtu tādu, teiksim, nu, tādu izteiktu kaut kādu spiedienu, kad šoreiz būtu jābalso tā vai citādāk, jo situācija bija kvalitatīva citādāk, jo tad, kad notika šīs vienošanās un tā tālāk, tā vēl bija, teiksim, brīdis, kad Zatler Reforma partijai piederēja 22 balsis, vai ne, un tā, vai ne. Un mēs iespējams ar Reiru bijām divi cilvēki, kuri visvairāk, teiksim, argumentēja, kāpēc, un es jau vienmēr esmu tāda morālas latiņas uzturētāja partijā, vai ne? Un es, protams, visu cieņu, un es novērtēju ārkārtīgi lielo Dombrauska ieguldīto darbu, lai vispār šo lupatu deķu, šo koalīciju satamborētu. To var tikai noņemt cepuru un apbrīnot viņu absolūto mieru un spēju, teiksim, tādā ilgstošā maratonā nepateikt neko, teiksim, par daudz asu vai vēl kā citādi, teiksim, to situāciju neizbojāt un tā, vai ne? Tā kā visu cieņu Dombrauskim. Bet atkal man no malas skatoties, jo es tieši šajās sarunās nepiedalījos, vai ne? Likās, kad, nu, teiksim, tas kurios vai tā saucamais jaunais sākums, ja, patiesībā ir pats jau sasniedzis, nu, tādu kaut kādu cinisma pakāpi, ja, un tas, kad vēl aizgājušies 6 cilvēki, vai ne, nu, tad tas bija pēdējais punkts, jo man liekas, ka pēdējais tāds, nu, stiprais un visu valsti pārliecinošais, ko pateica Zatlers, bija otrā rīkojums numur 2, laikam 28. maija vakarā, un tāds pacēlums, tā skaitā manā ģimenē, neatkarīgi no tā, ka es tajā dienā biju zaudējis potenciālu darbu, bet no sirds pacēlums nebija valdījis ilgu laiku. Un patiesībā stāsts jau pat nav par Zatleru. Stāsts ir par to, ka ne jau Zatleru tajā mirklī tauta mīlē. Viņš savā ziņā to manifestēja un iemiesoja to, ka bija pateikta patiesība. Patiesība, kuru mēs visi 20 gadu garumā zinājām, bet viņš patiesību bija nosaucis vārdā pēc 20 gadiem. Un atcerieties, tā bija patiesībā tā pati situācija, kas bija ar Mauriku Ulfsonu. Ne jau pēkšņi visa Latvija mīlēja Mauriku Ulfsonu. Mēs mīlējām to, ka pēc 50 gadiem kāds bija patiesība nosaucis vārdā, vai ne? Bet viss pēc tam sekojošais. Jau sākot, nu, es domāju, es tāpat kā ļoti daudz citu cilvēku Latvijā, nu, mūsu jaunā potenciālā Mesijas Zatlera katram solim sekojām. Es jau likteņdārzā viņa pēdējā atvada pasākumā gaidīju, kad, nu, tiks pateikts, ja ne kaut kas tikpat stiprs, tad vismaz tanī virzienā, vai ne? Bet laikam attīstoties parādījās tikai tas, ka ne cilvēkam ir īsti, teiksim, ko teikt, ne arī ir cilvēki īsti, ar ko to darīt, ja? Tas, kad visa vienotības vadība visaugstākajā līmenī aicināja Zatleru nākt pie mums, ieņemt visaugstākos amatus, nākt kopā ar savu komandu un visādi citādi, vienīgi iemeslu dēļ, lai nesašķeltu latvisko
elektorātu. Jo ne jau arī šo vienotību, kā Māri, jūs droši vien labāk, nu, ne labāk par mani, bet tikpat labi, kā es, sakojot līdz tam, ziniet, kad arī vienotībā ir bijusi ļoti sarežģīta šī vienošanās, jo cilvēki, teiksim, ir ar diezgan atšķirīgiem, teiksim, tādiem ideoloģiskiem uzstādījumiem. Par to mēs varētu parunāt. Bet, teiksim, ja saskaņas centrs ir savedis savējos kopā, un ja vēl aizvien pie mums notiek šī savešanās kopā kaut kādā mērā pēc nacionālā principa, tad nu, mēs to kaut kādā mērā spējām izdarīt, un bija pilnīgi skaidrs, ka Zatlers, teiksim, paziņojot nu, tos savus pamatu uzstādījumus, iestājas par to pašu, ko 2002. Gadā, teiksim, par ko iestājās Repš, vai ne? Līdz ar to to elektorātu nāksies dalīt uz divi, tā kā tas nebija prātīgs solis, vai ne? Bet es domāju, ka īstenībā tas, ko jūs sakat, tam jau piekrīt liela daļa, un arī no vienotības tas jautājums ir tāds, kāpēc īstenībā tikai faktiski divi cilvēki neslēp to? Ko tas pa pašu vienotību liecina? Jo, nu, es neesmu arī pārliecināts, ka tieši tie cilvēki bija no vienotības, kas nenobalstāja par Zatleru, tā kā tas, kamēr cilvēki nav atzinušies, teiksim, vai ne, es arī nevienu vārdā to nevaru teikt. Katrā gadījumā, nu, un šeit arī it kā jau vienmēr tiek kaut kādam kolektīvam, politika tas ir lielā mērā tāds kolektīvs darbs, nu, pārmest, nu, jūs tur visi, jūs tur tā rīkojaties, vai ne, bet es jau nevaru atbildēt vairāk kā par sevi. Patiesībā, pirms jau ko es savā dzīvē daru vai saku, es pietiekami ilgi domāju, un tad, kad es to lēmumu esmu pieņēmusi, tad man tiešām nav kauns, nu, cilvēkiem skatīties acīs un godīgi to atzīt. Tāpēc man aizvainoja, teiksim, nākamajā dienā un pat tās dienas jau vakarā medijos šur tur izskanējušais, vai neredz tie liekuļi, vai ne, un visas politiskās vecās tradīcijas un viss tā tālāk, jo man itin neviens to nebija pajautājis, vai ne? Nākamā dienā, ejot pa trepēm augšā, viena jauna žurnāliste man pajautāja, kā jūs Ribenskundze balsojāt, un es viņai, tāpēc, kad sākās jau saimes sēde, un es diezgan steidzīgi, teiksim, gāju garām, es teicu, ka es balsoju pret, un viņa teica, pirmajā balsojumā arī, es teicu, jā, un ja viņa man būtu apstādinājusi un jautājas argumentāciju, kāpēc es tā balsoju, tad šeit ir tik daudz argumentu, ka patiesībā es nezinu iemeslu, kāpēc, lai mēs būtu balsojuši par, ja? Jo viss pārējais, nu, piemēram, arī, teiksim, nu, lielais nosaukums, Zatlera reforma partija, par kādām Latvijai būtiskām reformām vispār ir stāsts. Patiesībā man liekas, ka šobrīd mēs mazliet turpinām to Andersenu pasaku vai ne par pliko karalu spēlēt, ja? Jo šīs trīs reformas, ne šī izglītības reforma, kur viss pāriet, teiksim, uz to, ka tiek zaudēts budžeta vietas izglītībā un notiek tāda vispārēja kreditēšanās, ja? Ne tas ir kaut kas tāds, nu, ārkārtīgi būtisks, svarīgs mums izglītībā, un es strādāju tieši izglītības komisijā, ir skaidrs, ka ir virkne problēma, kuras izglītībā vajadzētu reformēt, bet ne šī konkrēta problēma, ja? Un katrā gadījumā ir ļoti, teiksim, nu, atšķirīgi viedokļi un akadēmiskajā vidē un arī pašā studentu vidē un tā tālāk, ja? Bet tā nav būtiska problēma, tautas vēlēts prezidents, vai tā šobrīd ir Latvijai izdzīvošanas līmeņa jautājums arī nē, ja? Vai, teiksim, šis PVN jautājums, nu, manā saimes biogrāfijā jau vismaz trīs reizes, teiksim, šie PVN ir pacelti, nolaisti, ja? Un brīžiem, ziniet, kad šie, nu, jaunie nācēji, lai gan lielāko daļu no viņiem es patiesībā esmu ieraudzījis, nu, varbūt vakar otro reizi savā dzīvē, bet daži, ar kuriem, teiksim, ir iznācis piedalīties, nu, piemēram, sestdien tur ministra kabinetā rakstot izglītības un kultūras sadaļu jaunajai valdībai, patiesībā tik ļoti, nu, ambiciozi un pašapzinīgi pasludina šo savu viedokli, tā kā es 18 gadus nostrādājis augstskolā, tad man tas atgādina pirmā kursa studentu, un tas ir, protams, skaisti, ka viņš savā jaunības maksimālismā, vai ne, nāk ar tādu kvēlu uzstādījumu, bet es tad kādreiz uz šiem jaunajiem cilvēkiem, teiksim, smaidot skatījos, klusējot, un skaidri zinot, ka miļais bērns, tu šeit pavadīsi 5 gadus, un tad tu sapratīsi, ka pēc nav tā, kā tu šobrīd saki, teiksim, ja, un to nevar izskaidrot ne stundas, ne 12 stundu laikā. Ne? Bet tās ambīcijas ir tādas, ka nes kāpēc, teiksim, mēs esam vecās sejas, un tāpēc vien a priori jau nedrīkst ieklausīties. Mm-hmm. Ja? Kad es esmu runājusi vai satikusies ar britu parlamentāriešiem, kuri strādā 30-40 gadus, vai ne? Tad manuprāt, jebkurā profesijā, jebkurā vidē, tev mazliet ir jāieietās, lai tu vispār saprast, par ko ir stāsts, un to es arī skatos, ka šobrīd nu, šie jaunie cilvēki jūtās savā ziņā arī diezgan nedroši. Bet ja neskaita šo piekrītu, sakāpināto ambīciju līmeni, vai var teikt, ka viņi atkārto to pašu kļūdu, ko savulaik atkārtoja, nu, tagad vienotību veidojušās trīs partijas, jeb situācija savādāk, jo brīdžiem, protams, liekas, ka vēsture atkārtojas, ja, ka iegāja Repši,
Nu, un pēc tam sākās kaut kāda jēzga, ja, promiešana, šķelšanās. Un diezgan liela vilšanās tautā. Un es jūtu, ka starp citu tagad tā vilšanās ir tik ārkārtīgi liela. Un tas, protams, ir no emocionālās dimensijas. Jā. Bet cik cilvēki tieši šo uzskatīs kā pēdējo pilienu, šo solīto jauno sākumu, ja, kas patiesībā ir rezultējies ar pilnīgi to pašu, varētu gandrīz vai teikt. Ja. Es pat nezinu, kas tad būtiski ir izmainījies, sākot ar saimnes sastāvu. Kā lūdzu? Ja, tad izzinām līdzības starp to, kas notika jauno laiku, jeb nav īstenībā. Jeb tas ir es domāju, kad ir. Es domāju, kad ir līdzība vai ne, bet es domāju, ka toreiz mēs vēl tādā nu, neatkarīgā valstī bijām īsāku laiku periodu nodzīvojuši 2002. Gadā un līdz ar to nu, varbūt bija lielāka tā nu, teiksim, tajā nogrieznī bija tā cerīguma daļa vēl bija mazliet garāka, vai ne? Nu, šobrīd jau, es domāju, ir aizvien smagāk, jo mēs jau tajā purvā, teiksim, nu, brienam aizvien dziļāk iekšā, ja? Un es to jūtu patiesībā diendienā, pat šorīt no rīta es biju pie savas ārsts un ienākot iekšā kabinetā, viņi saka, es nekad vairs Latvijā neiešu balsot. Tas ir pirmais, ko cilvēki saka, vai ne? Nu, tā vilšanās ir liela, viņi izpaužās daudz un dažādos veidos un dažādos formātos. Patiesībā latvieši jau ir tādi cilvēki, ka viņi par slikto nemēdz runāt. Un ļoti daudz cilvēku, kur es jūtu vai kur, teiksim, ar kaut kādu repliku, teiksim, tiek nu, norādīts, ka tas iekšā sāp, vai ne? Gan tas aizvainojums, gan pazemojums un tā tālāk. Un tikpat es, teiksim, jūtu, ka iespējams, teiksim, visa šī... Es nezinu, kā to pieklājīgi nosaukt. Nu, tad liekam daudz punkts. Jā, vasarā viss tas, kas ir noticis pēdējo 4 mēnešu laikā, ir tiešām tas pēdējais piliens, lai cilvēki, teiksim, nu jau pilnīgi galēji būtu vīlušies savā valstī. Klau, bet es tomēr gribu arī... Un valsts pārvaldē, ja, un nu, savā ziņā es gribu teikt, ka tas, kas tagad ir izvērties, tas ir tāds haoss. Ja. Bet ja mēs tomēr parunājam par kultūras lietām, jūs pakaķetējāt mums ieraksts, ka jūs nu, neesat sen jau prom, bet nu labi, bet nu, tas ir tā kā ministri paliek ministri arī pēc aiziešanas. Nē, nu mans pēdējais laiks, kad es ļoti, teiksim, nu tiešām nopietni un tā blīvi sekoju līdz tam, kas notiek kultūrā, tad, kad bija kritus Repšas valdība un manā vietā nāca man pēcnācēja ar tumšiem matiem. Un tad es tikko to latiņu biju nolikusi un, protams, es pārzināju katru, teiksim, cilvēku, katru detaļu, katru summu, teiksim, ja, visu, kas saistījās ar Nacionālo biblioteku un tā tālāk, vai ne? Un tad, es nezinu, to kāds atcerās vai neatcerās, manā mājaslapā to visu var atrast.